Sveiks visiem, jūs skatāties Boss of LNB, Rajoņa TV jauns raidījums, kopā ar Vans. Man ir Arturs Bogdanovičs pa labi un pa kreisi Andis Vanadziņš. Viņi šodien spēlē skate pa visu LNB plazu. Es jums nolasīšu noteikumus, lai jūs zināt, kas jādara un kas nav jādara. Šis ir Game of Skate pa LNB plazu līdz 5 burtiem. Var skeitot steirus, ledžus, reilus, zāli, visu, izņemot fletu. Pēc katra mēģinājuma triku rāda nākamais. Jāizmanto Vans Kicker vismaz vienu reizi spēles laikā. Katram atkartojumam ir 2 mēģinājumi, un katram pēdējam atkartojumam ir 3 mēģinājumi. Jums ir jāmaina spots pēc katra mēģinājuma. Var taisīt 2 triku lainu uz mani pēda, a.k.a. arēnas, tas tur liek, pie steidža, kur mēs visus torčījām visu laiku. Taisīt var triku up the board tick un triku down the board tick. Var arī taisīt 3 triku lainu uz triple sete, kas tur ir pie King Raila. Veiksmi un lai viss izdodas uz boltiem. Yeah. Un tagad taisēt uz trīs. Fuck. Uzvarē, un viņš saks šito brīnišķīgo spēli. Referī šī spēli būs neviens cits kā Dmitrijs Djeda. Pirmais burtiņš, LNB boss! Lā, paldies Dievam! Sveiem tev ielikt! Bo. Daudz taisti vienam virsū, te jau no sādiņa brauc. Jo. Kas pieskaries, ne? Jū, paļubāsu. Pieskaries, redu, davai. Redu? Jū. Ačiū, istāk. Bija daug. Super. Ir.
Noslēdzās pirmā LNB boss spēlē un šī spēlē uzvarēja Arturs Bogdanovičs! Let's get it! Atbalstā Vans, Klokovais un Tikeri Skips. Un dziedā arī savu milostību. Paldies par uzmanību, tiekamies drīt!